nezinu, Latvijas Nacionālā vai Eiropas tiesā, vēl es godvārds nezinu. Bet nu, katrā gadījumā to tā atstāt nevar. Nu, un viņi pārkāpa, kad jālieto valsts valoda, latviešu valoda. Ja, pie tam angļi stājas ārā, vispār angļu valoda vairs nu, nedrīksties lietot Eiropas Saimnībā, tāpēc, ka tā nav valsts valoda. Ja, bet nu, tas ir pēc gadiem diviem, tā kā pagaidām vēl varat nemācīties franču valodu. Nu tā, tā kā var sakot, visa šī epopeja norāda, ka tā Eiropas komisija ir sapūsi no augšas līdz lejas.